Šis ir nevien Latvijas, bet arī Eduarda Rozenštrauha 100. Jubilejas gads. Leģendārais komponists pasaulē nācis tieši pirms 100 gadiem, 1918. Gada 13. Augustā. Daudziem zināmās dziesmas Zilais lakatiņš un vēl vairāku desmitu tautā dziedātu melodiju autors slavas virsotnē nokuva atmodas laikā pašā mūža nogalē. Viņš dzīvoja noslēgti un par savu dzīvi daudz nerunāja. Rozenštrauha liktenis līdz šim nav pētīts vai fiksēts kādā biogrāfiskā liecībā. Tādēļ Latvijas televīzija komponista jubilejas nedēļā sarūpējusi dokumentālo filmu Zilais lakatiņš. Tās veidotāji atraduši vēsturiskas liecības komponista tuvinieku, meitas, mazmeitas un māsas meitas stāstos un laikabiedru atmiņās. Dokumentālais stāsts skatītāju vērtējumam tiks nodots šopiekdien LTV1 uzreiz pēc panorāmas. Traume dir nur ab.